Re, viss ēters ir te! Pasaules valstu līderi jau ieradušies Londonā, lai rīt piedalītos karalienes Elizabetes otrās bērēs. Tieši šobrīd arī jāsākas līderu pieņemšanai pie karaļa Čārlza III. Turp devies arī Latvijas prezidents Egils Levits. Šī ir viena no retajām reizēm, kad vienkopus tiekas tik daudz pasaules līderu. Un Londonā pat labam atrodas arī mūsu filmēšanas grupīna Strazdiņa un Olafs Peršvits. Ar viņiem esam sazinājušies tiešraidē. Sveikina vēlreiz, kā Londonā šobrīd jūt to, ka pilsēta faktiski ir visas pasaules politiskais centrs. Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Nu, diena Londonā šobrīd ir tā kā filmā. Spriedzi aug augumā pamazām, un nu jau šajās stundās vakarā mēs aizvien biežāk šeit ielās dzirdam policijas sirēnas. Ik pa laikam parādās kāds valdības eskorts. Tas nozīmē, ka līderi ir pilsētā, un tiešām drošības pasākumi arī kļūst aizvien stingrāk, jo tā ir unikāla situācija, kad vienkopis pilsētā ir 500 dažādu pasaules valstu vadītāji, augstākās amatpersonas, karaļnam pārstāvji, un viņi visi šeit ir ieradušies uz karalienes Elizabetes otrās bērēm. Tas arī apliecina, kāda ir karalienes nozīme pasaulē, Lielbritānijas nozīme pasaulē, un cik svarīgi arī šiem līderiem ir satikties, jo, protams, viņi apmeklēs gan bērus, bet arī izmantos šo iespēju aprunāties divpusēji, satikties ārpus šīm svinīgajām ceremonijām un pārmīt vārdus. Un ja pat tiešām šajā laikā jau ir sākusies pieņemšana pie karaļa Čārlza III, kur devies arī Latvijas prezidents Egils Levits. Un mēs satikām pirms mirkļa viņu šeit Londonā un vaicājām, kas būs tie jautājumi, kurus viņš vēlēsies pārunāt šajā reizē, protams, izsakot līdzjūtību karalim Čārlzam III, un vienlaiks arī sveicot viņu ar jaunajo pienākumu, bet arī izmantojot šo brīdi satikt citu valstu vadītājus. Un lūk, ko mums sacīja mūsu prezidents. Paskatīsimies. Eiropas līderis es satieku ļoti bieži, bet ārpus Eiropas, protams, daudz retāk, un šī tāda izdevība vairāk parunāties ar valstu līderiem ārpus Eiropas valsts, no ārpus Eiropas valstīm. It sevišķi arī tādēļ, ka Latvija kandidē 2025. Gadā par apvienotā nāciju drošības padomes locekli. Un, protams, ir jādabū vairāk kā 130 balsis. Un daudzas valstis, protams, diezgan maz zina pa Latviju, un tādēļ ir svarīgi runāt arī ar šo valstu līderiem. Es arī rīt pēc šīs bēru ceremonijas došos tālāk uz Ņujorku, uz apvienotā nāciju ģenerālo asamblēju, un tur arī būs iespēja šos pasaules valstu līderus satikt un arī runāt par Latviju, par Eiropu, par Eiropas drošību un citiem mūsu interesējošiem jautājumiem. Jā, tālāk mūsu prezidents Egils Levits, un jāteic, ka Lielbritānija šeit ir arī novilkusi tādu ļoti stingru politisko līniju, jo ne visi pasaules valsts vadītāji ir aicināti. Šeit nebūs Putina, šeit nebūs Lukašenko, Mjānmas, arī Afganistānas vadītāji, jo zinām, ka Afganistānā ir Talibu režīms, un īsti jau nav ko arī uzaicināt no šādas ekstrēmistu organizācijas. Bet, protams, arī ir līderi, kuri ir aicināti un izraisīši diskusijas. Piemēram, Ķīnas prezidents, viņš pats nebūs, sūtīs premjeru, bet aicināts ir. Tāpat Saudi Arābijas kroņprincis, kuru apsūdz žurnālista slepkavības pasūtīšanā. Tā kā arī būs daudz diskusiju pēc tam, kad šī līderi jau būs aizbraukuši, kā te viss ir noticis un ko viņi arī šeit ir sarunājuši. Laura? Bet nu jau ir atlikušas vairs tikai dažas stundas, kad no karalienes Vestminsterā var atvadīties tauta. Kāda ir situācija? Vai cilvēki joprojām cenšas iestāties bezgalīgi garajā rindā? Jā, Laura, nu jau viss ir jāteic beidzies, jo patiešām cilvēki ir sapratuši, ka nu nebūs reāli izstāvēt šo rindu, jo pulksteni pus septiņos no rīta Vestminsteras zāli, kur šobrīd atrodas karalienes šķirsts, slēgs, bet cilvēki vēl cerībām esot pa dienu steidzās teciņiem būt šajā rindā. Mēs arī paši bijām liecinieki tam, ka mēs aizbraucām uz parku Londonas dienvidu austrumos, kur sākās šī rinda kilometriem garā un tūkstošiem cilvēki tajā jau bija sastājušies, bet vēl
skrēja klāt, mēģināja iestāties. Viņa teica, ka šī cilvēku stāšanās, lai atvadītos no karalienes, kļuvusi par tādu ganīs globālu fenomenu. Un daudzi to tāpat nosauca par tādu kā svētceļojumu, jo cilvēki ne tikai vēlas atvadīties no karalienes, bet šajā rindā arī saņem milzīgu atbalstu, mīlestību cits no cita. Un mēs to arī ļoti labi jūtām, piemēram, apsārgi ārkārtīgi uzmundrināja visus un pat jokoja un veidoja tādu ļoti siltu atmosfēru. Man liekas, ka šie cilvēki, kas to ir piedzīvojuši, to vienmēr atcerēsies. Un, protams, katram, kas šajā rindā bija iestājies, ir katram savs unikāls stāsts. Un mēs arī tādus cilvēkus satikām. Paskatīsimies. She was formally crowned on June 2, 1953. Elizabeti formāli kronēja 1953. Gada 2. Jūnijā, dienā, kad es piedzimu. Mans brālis, kurš ir 5 gadus vecāks un bija mājās kopā ar vecmāmiņu, varēja noskatīties kronēšanu melnbaltajā televīzijā. Tas ir tas, ko viņš vienmēr atcerējās, un ar šiem stāstiem es uzaugu. Anglijas karaliene man allaž ir bijusi īpaša, ne tikai šī iemesla dēļ, bet arī tādēļ, ka viņa kara laikā bija armijas formā. Un nākotnes monarham ir ļoti svarīgi parādīt, ka ir kopā ar cilvēkiem. Kad man bija 5 gadi, es stāvēju rindā, lai karalienei pasniegtu ziedus, bet viņa pārgāja otrā ielas pusē, un man tomēr neizdevās viņai tos pasniegt. Mans tēvs bija princeses Diānas padomnieks labdarības jautājumos, un daudz ceļoja pa pasauli kopā ar viņu. Mums ir daudz brīnišķīgu atmiņu par karalisko ģimeni, par to, ko viņi ir darījuši gadu gaitā, un šī ir pati filantropiskākā karaliskā ģimene, kāda mums ir bijusi. Jā, ceru redzēt. Būs kādas 15 stundas jāgaida, bet tas ir pēdējais, ko vēl varu izdarīt. Es atbraucu no Birminghamas. Ļoti agri cēlos, 5 no rīta, bet šis ir ļoti īpašs brīdis. Jā, tāda lūk cilvēku pieredze stāsts un cerams, ka tiešām viņi piedzīvos to, ko ir vēlējušies, atvadīsies no karalienes, bet bēres sāksies jau no rīta šeit Londonā. Pēc Latvijas laika, pirms pulksten vieniem mūsu laikā, karalienes šķirst no Vestminsteres sāks vest uz Vestminsteres abatiju, kur notiks šī oficiālā ceremonija ar pasaules līderu piedalīšanos. Un arī Latvijas televīzija būs šeit un sekos līdz notikumiem. Laura? Jā, paldies.